Uz priekšu latvieši, un pulko stājamies, lai asins kūst mēs kausimies līdz vergu bāžas, pušu trūks. Tieši strēlniekos nobrieda Latvijas gars. Viņi atdeva visu sevi, daudz no viņiem krita. Brīvības cīnītājs nevar būt uz puslodzi. Nevar būt uz puslodzi. Viņam jābūt ir pilnu slodzi un ir jābūt gatavam uz visu. Jo tikai dzimtenes mīlestība vadīja viņus. Valsts mūsu vēl nebija dzimusi, bet viņa jau lēja asins par mūsu valsti. Tādā veidā nobrieda ideja par latviešu valsti. Tieši no strēlniekiem. Mēs šodien esam sapulcējušies, lai godinātu viņus. Lai atcerētos šo kauju nozīmīgumu, kurā veidojās latviešu gars. Arī mūsos katrā tek šīs varoņu asins. Un tā ir mūsu darīšana, vai mēs viņus atdzīvinam un mīlam šo valsti. Tā ir mūsu valsts. Patriotisms ir dzimtenes mīlestība, bet ar patriotismu neviens nepiedzimst. Patriotismu mūsos ieaudzina vecāki, skola, sabiedrība. Arī šis pasākums ir patriotisma audzināšanai. Un patriotisms sākās ar mūsu katru māju, mūsu sētu, pilsētu, novadu. 102 gadus atpakaļ strēlnieki krita kaujās. Protams, pateicoties viņiem, mūsu tajā laikā sabiedrotie bija spējīgi izglābt lielu daudzumu karavīru izvest ārā no Rīgas un paglābt no krišanas gūstā vai aplankumo iznīcināšanas. Tajā brīdī latviešu karavīri cīnījās Krievijas armijas sastāvā. Dotajā brīdī mēs paši attīstam savas spējas un esam gatavi, ja nepieciešams, arī cīnīties par Latviju. Bet mēs neesam vieni, kā jūs arī redzat, mums arī ir sabiedrotie, kur izvietot Latvijā.